Ja skatās uz visu valsti kopumā, tad pērn Latvijas iekšzemes kopprodukts pats saruka, taču dažiem reģioniem veicies labāk nekā citiem. Izaugsme novērota dažādos Rīgas un pierīgas ekonomikas segmentos, un kā norāda bankas Luminor ekonomists Pēteris Strautiņš, tas tā, jo pērnais bijis pakalpojumu nevis fizisko preču gads. Īpaši liela izaugsme tieši Rīgā bijusi vērojama informācijas tehnoloģija un biznesa pakalpojumu sektorā. Pēdējais gads ir bijis diezgan nelabvēlīgs gads preču nozarēm Latvijā. Jo īpaši vienai nozarei, kas ir ļoti svarīga lielā daļā Latvijas, tā ir ģeogrāfiski izklēdēta, tātad meža nozare, jeb mežsaimniecība un kokapstrāde. Tomēr, runājot tieši par attīstības tendencēm, situācija nav bijusi tāda vienmēr, jo piemēram 2020. Un 2021. Gadā bijis otrādi. Rīga bija drīzāk pēdējā. Un pirmajā vietā bija Vidzeme un Zemgale, kur meža nozare ļoti attīstīta. Tā kā nav tā, ka nekas nemainās. Reģionāli raugoties uz Latviju par turīgāko pašvaldību jeb to, kurā IKP uz vienu iedzīvotāju ir lielākais, sevi var dēvēt Mārupes novads. Ekonomists skaidro, šajā ziņā palīdz lidosta, taču Mārupe esot unikāla ar to, ka tajā pārstāvētas teju visas nozares. Dažādas lauksaimniecības nozares pat kokapstrāde, elektronika, mašīnu, metāla apstrāde, mēbeļu ražošanā, plasmas pārstrāde, tas viss tur ir. Ir arī pa kādam citam veiksmes stāstam – pašvaldībām, kurās labi attīstīta ražošana, kas dod daudz darba vietu. Šajā ziņā kādas vienotas panākuma atslēgas gan neesot, skaidro Latvijas Bankas ekonomists Kārlis Vilerts. Tikmēr runājot par problēmām, kas attīstību varētu bremzēt, jāmin finansējuma trūkums, piemēram ar banku kredītiem. Centrālā banka gan secinājusi, ka tieši uzņēmēju segmentā šajā ziņā lielu atšķirību starp Rīgu un reģioniem nav, proti nosacījumi kreditēšanai nav atkarīgi no tā, kurā vietā atrodas bizness. Tā problemātika ir ļoti līdzīga tā, kas valstī kopumā arī uzņēmumu. Tām patās tās pašas problēmas, ko uzņēmumu saskarās arī Rīgā un pierīgā. Vai tās ir augstās kredītu procentu likmes, stingrās cīles prasības, standardizētā pieeja un tā tālāk. Galvenā problēma, ar ko banku sakarā gan saskaras daudzas pašvaldības, ir kūtrā kreditēšana tieši mājokļu sektorā. Un tas ievērojami ierobežo iespējas kompānijām piesaistīt darba spēku, jo darbiniekiem nav pietiekami daudz vietu, kur dzīvot. Krišķi Kairis, Mārs Jurgensons, Niklavs Rubenis, Latvijas televīzija.